Es domāju, pirmā jautājums, jā. Who are Čārlzs and Elīna? Kas ir Elīna un Čārlzs? Kā jau Jekaterina iepazīstināja, mēs esam dizaineri. Es esmu mācījusies dažādās dizaina skolās, gan šeit pat Latvijā, Rīgas Dizaina un Mākslas vidusskolā, Latvijas Mākslas akadēmijā, un pēc tam es turpināju savu studijas Aalto universitātē Somijā, kur es ieguvu maģistra grādu mēbeļu dizainā. Tālāk esmu strādājusi mēbeļu ražošanas uzņēmumā par dizaina vadītāju, un pēdējos 3 gadus mums ar Čārlzu ir savs uzņēmums, kurā mēs nodarbojamies ar industriālo dizainu, ar dizaina domāšanas apmācībām, un tāpat arī ar dizaina konsultāciju vadīšanu gan organizācijām, gan uzņēmumiem. Un pēdējos 2 gadus arī strādāju vidējā profesionālā izglītībā, šeit pat Cēsīs, kur mēs dzīvojam, Vidzemes Tehnoloģiju un dizaina tehnikumā. Tas mani, Čārlzs. Jā, esmu Čārlzs Bušmanis. Man ir dažādi pilsonībā, bet tagad esmu latvietis, cēsnieks. Un jā, strādā dizainu. Mums ir mūsu dizaina uzņēmumu, kas sauc Design Elevator, Design to Elevate Your Ideas. And I work on design since 2008. I started working with design thinking. At that time, it was in Geneva, Switzerland, where we're working mostly with banks and other small, medium enterprises and a bit of education. Ar dizaina domāšanas apmācību vadīšanu Čārlzs nodarbojas kopš jau senā 2008. gada, un viņš to sāk darīt Šveicē, strādājot ar bankām un dažādiem lieliem uzņēmumiem. Yeah. Oops. And the big question is, who are you? Un tagad tas lielais jautājums ir, kas esat jūs? Yeah. So for this, I would like you to go to Slido, if you can. You can use your cell phone for this and log in there with the code which is the domāšana codes. Slido.com vai sli.do. Un mūsu pirmā jautājuma priekš jums ir, ko jūs mācāt? Can you log in with your phone, or if you don't have a phone, you cannot log in, we'll share the screen. Jā, tā kā es ceru, ka lielākā daļa saprata, ka, lai uzzinātu, kas jūs esat, mēs izmantot Slido aplikāciju, ieiet slido.com, nospiest kodu DD domāšana, caur telefonu, tas ir jādara caur telefonu, un atbildēt uz jautājumu, ko jūs mācāt. Yeah, I'm also teaching. Elīna is also teaching. I think it's important for us to be able also to share an experiment at school with design. So I'm teaching design thinking to IT specialists. Un es pasniedzu mēbeļu projektēšanu un materiālu mācību topošajiem mēbeļu dizaineriem. I'm also teaching design thinking to some state administration and civil servants. Čārlzs arī pasniedz dizaina domāšanu valsts pārvaldē, kur piedalās dažādi ierēģi.
Yeah, and I think what is nice for us to have that connection with students, with the teaching environment, is that we can relay to the work you are doing, but also we can further develop our skills and experiment. Mums ir svarīgi strādāt izglītībā, jo tā ir iespēja izmēģināt dažādas jaunas metodes, un tāpat arī šī gadījumā zinot, ko jūs darat, mums tas ir svarīgi, lai saprastu, kā var dizaina domāšanu pielietot dažādu jomu pasniedzēju. Yeah. Also, if you have any question during this talk, you can write your question on Zoom. The question on Zoom will be moderated by Yekaterina. Or if you prefer to ask question in the Slido app on your phone, you may also ask them there. And this is moderated by us. But we will look at all the questions together and try to answer them. We're taking account your comments there in the talk. Ja jums ir kādi jautājumi mūsu prezentācijas laikā, jūs droši varat rakstīt vai nu kopīgajā čatā, ko moderēs Jekaterina, vai arī personiskajā čatā, tā kā tad mēs paši paskatīsimies un centīsimies atbildēt, kad iespējams. Man te jau privāti uzrakstīja viens dalībnieks, ka pasniedz vizuālo mākslu. Jā. Jā, vēl papildu atbilde. Paldies. Okay, I added it. Well, you should be able to see that. Okay, so what is popping out is my turība tehnoloģija un designs. Tās galvenās lietas, kas parādās, ir mājturība, tehnoloģijas un dizains. Tās dominējošās. Okay. Nākamā jautājuma ir, kas ir dizains? Viens vārds, kas ir design? You can give several answers. Jūs varat sniegt vairākas atbildes. Yeah. Design has, I think, as many definitions as you have designers. Un design ir bišķiņ kā čemodāns vārds. Arī bišķiņ. Jā. Un tas ir arī mūsu tematika dizaina gada balvā. Tematika ir, kas ir dizaina. Un mēs ļoti gribētu atvērt diskusijā ar cilvēku, par kas ir dizaina. And where to use it. Mākslā, projektēšanā, what design is what we use, skice, pārturu par darbu, augstvērtīga kvalitāte un funkcija ar lielisku estetiku, dažādi mākslas priekšmeti, mākslas vēsture, dizaina vēsture. Okay, paldies. Maybe about us. Today we're going to speak about design thinking. But first thing we need to address is that design thinking is more design doing than design thinking. Tas nav design domāšana, bet realitāte. Design domāšana ir design darīšana. Jā, varbūt daudz no mums ir saskāršies ar šo terminu design domāšana. Es teikšu godīgi, ka arī man sākumā likās tas viss ļoti mulsinoši, kāpēc dizaina process, ko esmu darījis daudzus gadus, pēkšņi tiek nosaukts par dizaina domāšanu, bet īstenībā dizaina domāšana nav nekas jauns, tā ir dizaina darīšana, tas ir metožu kopums,
kas sastāv no daudzām ļoti praktiskām aktivitātēm. It's the way designer thinks. Kā Čārlzs saka, tas ir veids, kā dizaineris domā. Pēdējo 3 gadu laikā, vadot dizaina domāšanas apmācības, mēs esam arī sastapušies ar dažādiem mītiem, bet izrādās, ka nevien mēs, bet arī citi, kas strādā ar dizaina domāšanu, saskarās ar šiem mītiem. Un viens no tiem ir, ka dizaina domāšana ir tikai saistībā ar dizaina projektiem un arī vadot apmācības. Mēs esam saskārušies ar gadījumiem, kad cilvēki komentē, kāpēc mums ir jāiedziļinās lietotājos, kāpēc mums ir jāatbild uz tik daudz jautājumiem, kāpēc mums ir jāzīmē schēmas. Mēs gribam uzreiz strādāt pie sava produkta, bet realitāte dizaina domāšana ir paredzēt uz priekšu to, kā ar produktu darbosies lietotājs, gan kā viņš uzzinās par to, kas ir produkts, gan kā viņš viņu lietos, kā viņš viņu beigs lietot. Un līdz ar to dizaina domāšana nav tikai priekš dizaineriem, tas nav tikai priekš zīmola attīstības vai priekš kaut kā saistīta ar mārketingu. Dizaina domāšana var pielietot jebkuras profesijas pārstāvji, un arī starp mūsu klientiem ir bijuši gan pavāri, gan frizieri, gan arī, kā Čārlzs stāstīja, no valsts administrācijas cilvēki, kas saprot, kā pielietot dizaina attieksmi soli pa solim, domājot par saviem produktiem vai pakalpojumiem. Nākamais mīts, ka dizaina domāšana ir tikai process, bet īstenībā dizaina domāšanas būtiskākais ir attieksme, tas ir pārdomāt rīcību, plānot savu, tā teikt, lietotāja pieredzi un soli pa solim testēt savus pieņēmumus. Un arī, kas varbūt dizaineriem ir tā grūtāk, ir nepārtraukti mācīties no klientiem, mācīties no iesaistītajām pusēm un pieņemt to, ka tas sākotnējais risinājums visdrīzāk nebūs tas, kas klientiem ir vajadzīgs. Tā kā mācīties arī atteikties no savām idejām un arī akceptēt to, ka viedokļi ir ļoti dažādi un pielāgot to risinājumu. Un trešais mīts, ka dizaina domāšana ir kāda cita darbs. Dizaina domāšana ir darbs ikvienam, un dizaina domāšana tas ir kaut kas mums dod instrumentus, kā uzlabot dažādus procesus. Piemēram, arī kā skolotāji mēs varam pārdomāt, kāda ir audzēkņu pieredze ienākot klasē, kas ir pirmais, ko viņi pamana, kā mēs uzsākam sarunu, kāda ir mūsu vieta klasē un kas attīsta vēlamo komunikāciju un kā mēs nododam savas zināšanas viņiem. Jā, tas īsumā par mītiem. Yeah, and after the myths, so what is it? Kas ir dizaina domāšana? Dizaina domāšana ir vieta, kad dizainers domā, ir arī nelineārs process, and it is a process that is generally defined as 5 steps, but that by working with this, by bringing the knowledge with people, we realize that actually we need to bring 7 steps in the process. Parasti dizaina domāšanas teorijā, ar ko jūs noteikti jau esat saskārušies, dizaina domāšana tiek iedalīta 5 soļos, bet savā praksē mēs esam sapratuši, ka īstenībā priekš mums tie ir 7 soļi un ka pēc 5. soļa ir vajadzīgs vēl turpināt, strādāt tālāk. Yeah, and these 5 steps are, first, iejūties. So understand the context.
because design thinking starts with a challenge, not with a problem, but rather with a challenge. How might we something? So the very first step is, where is that happening? What is the context of it? Who are the people concerned? Who are the stakeholders? Un pirmais dizaina domāšanas solis ir iejūties, kurā jūs saprotat, kas ir izaicinājums, kas ir tas konteksts, kurā jūs strādāsiet, kas ir iesaistītās puses. Yeah, and then there's define. So I'm kind of digging deeper and really seeing, where does it matter to work? Where are the elements we need to use and dig deeper in? Un nākamais solis ir definē, kad mēs saprotam, kas ir pats būtiskākais tajā kontekstā un kur iedziļināties tālāk, kas ir tās lietas, tās situācijas, ko ir nepieciešams pētīt dziļāk. Ideo. Once we understand the context, we have defined different elements we really need to tackle and work on. It's time to generate ideas on how we can solve it. But it's, ideating, generating idea together with other people, alone, in different ways that are appropriate, and stakeholders, people who are directly impacted. Nākamais solis ir idejo, tad, kad mēs esam sapratuši, kuras ir tās jomas, kurās mēs gribam strādāt, ko mēs gribam tālāk attīstīt, mēs radām pēc iespējas vairāk ideju, un tās idejas visbiežāk tiek radītas kopā ar iesaistītajām pusēm, ar klientiem, ar tirgotājiem, ja tas ir izstrādājot produktus. Prototype. The traditional thing is we have an idea, then we make it real, and it's great, it will work perfectly. And as designer, we know very well that it will not. It is never like this in real life. You cannot take an idea, build it, and it will work. So there's a big emphasis in testing things. In making prototypes. Maybe it's prototype of the full project. Maybe it's prototype of a small part of it. But creating this, starting from a very low resolution to a higher resolution. Because a prototype that doesn't look good is excellent, because people will not be afraid to criticize it. Nākamais solis ir prototipēšana, varbūt tā lielākā kļūda. Un vecmodīgā pieeja ir, ka dizaineris uzstājas vienu prototipu, un tad jau ražošanā tiek palaists kaut kas ļoti līdzīgs. Bet dizaina domāšanas pieeja ir tāda, ka mēs uztaisam vienu ļoti ātru prototipu no pierokas materiāliem. Jau ļoti agrā stadijā dodam to prototipu izmēģināt tiem lietotājiem, tām personām, kam tas ir paredzēts. Un jau ļoti agrā stadijā iegūstam atgriezenisko saiti, un tad taisot nākamos prototipus, mēs jau pielāgojam tos risinājumus, tādējādi panākot to, ka kā gatavs produkts tiek izgatavots jau maksimāli izmēģināts un testēts variants. Yeah. And all these prototypes, you test it on people, and then you learn things. And we have clients who developed prototype. They were sure 100% it would be working. This was in state administration, almost ready to change the rules of operation officially. And said, well, stop. Try it for a day. Let's see if it works. On paper, sounds good. It should work. Will it? And turned out the prototype they had did absolutely not work, brought them more work, and had the complete opposite effect. But at the same time, they learned a lot about their presentation. Nākamais solis ir testēšana. Čārlzs stāstīja par savu pieredzi darbā ar valsts administrācijas skolu, kur valsts ierēģi radīja prototipu. Maybe you can explain what was this prototype. Okay, well, in short, it's
Zemkopības ministrijā. It's one of their units dealing with farmers. And they have a contact center where they answer email, they have phone, and they have in-person meeting. And their employees are constantly jumping from one to another. So they said, okay, well, we should just take turn in meeting people in person, in answering email, and the phone. So then we're going to be more efficient because we're less interrupted all the time. Sorry, I didn't get. Okay, and well, then they tried that out, and it did not work. And this is where they realize actually the core of what they're doing, what really helps them save time and be more successful, is if every farmer that comes has one specific contact person who knows them, who know the case and can advance with them with the case. So this was their second prototype. From the first prototype, they learned that one contact point per communication media is not good, but one contact point per farmer is something that works the best. Because then they really can go deeper, they know the case, they don't have to inform themselves all the time. And they made a second prototype from there. And now this is something they are implementing. Jā, tas bija darbs ar Zemkopības ministriju. Viņi katru dienu saņemti daudz e-pastu, telefonu zvanu, cilvēki nāk runāt pa tiešo, un tādēļ tiek patērēts ļoti daudz laika. Jautājums bija, kā uzlabot šo situāciju, un viņu sākotnējais secinājums bija, ka tēmai būs cita kontaktpersona un cits veids, kā risināt problēmas, bet pārbaudot šo te realitāti ar zemniekiem, izrādījās, ka visērtāk un vislabāk laiku viņi var ietaupīt, ja katram zemniekam ir savs konkrēts pārstāvis ministrijā, pie kā viņi vēršas. Yeah, and a lot of people say, oh, yeah, now I have the context, I define where I want to go, I made the ideas, the prototype, I test it, and I implement it. The reality is that when we prototype and test things, we understand a lot of things that we don't know. This is where we know what we don't know. And then we go back. Maybe we go look more in the context. If you define cosmetic, then all the assumptions you base the product on, some are right, some are wrong. So you need to do a bit more context and user research again. So it's more a circle. It's not as linear as it seems. Jā, testēšana ir tas solis, kur visbiežāk mēs saprotam, ka ir jāatgriežas kādā no iepriekšējiem soļiem. Iespējams, ka ir jāveic padziļināta izpēte, piemēram, strādājot ar kādu kosmētikas produktu, vai arī ir jāpievēršās kādai tehnoloģiju testēšanai, prototipēšanas stadijā. Tāpēc arī mūsu šajā schēmā ir tā baltā bultiņa, kas norāda uz to, ka neskatoties, ka dizaina domāšana ir soli pa solim process, tas ir pilnīgi normāli atgriezties iepriekšējos procesos un veikt nepieciešamās izmaiņas un to pārbaudīt atkal. Yeah, most of the projects, they are not done by the CEO of the company or directly by the decision maker. So this is why when we're giving classes or bringing method to people, we put emphasis as well on how do you deliver the result of what you're doing? How do you get people on board with you? And also, how do you use the existing tool you have? Maybe use Lean, Sigma 6, Six Sigma, and so on. How can you still use design thinking and with this tool together, because it's not competing? But there, I think we're more in an enterprise world rather than education. For these last two stages. Now, I think in education, it's more related. If you make a project with your student for a municipality, how do you present it? How do you approach it and get their support for the results? Jā, savā dizaina domāšanas instrumentu komplektā un arī praksē mēs teoriju esam papildinājuši vēl ar 2 punktiem, kas ir piedāvā un īsteno, jo bieži vien dizaina izstrādes procesā nav iesaistīti gala
lēmumu pieņēmēji, piemēram, uzņēmumu vai organizācijas vadītāji. Un tad ir būtiski zināt arī instrumentus, kā mēs vislabāk varam izstāstīt, kāpēc risinājums ir šāds un kas ir novedis pie tādiem lēmumiem, secinājumiem, un kāpēc tas izgatavotais prototips ir tāds vai tāds. Tāpēc arī savā komplektā mēs piedāvājam metodes, kas palīdz prezentēt un kas palīdz piesaistīt turpmākos arī partnerus. Yeah. So these are 3 real-life project clients that are completed. Shortly speak about and how do we use design thinking with them. One is Certes. The first one is Certes Technoloģiju. Mēs arī pastāstīsim par 3 projektiem, ko mēs esam realizējuši, izmantojot dizaina domāšanas metodes. Pirmais no tiem ir uzņēmums, kas atrodas Latvijā, saucās Certes Tehnoloģijas. Yeah, and they approached me and said, hey, look, we have that fantastic microphone. Everyone says it's great, but no one purchases it. Why? Pirms vairākiem gadiem viņi sazinājās ar Čārlzu un teica, skaties, mēs esam izstrādājuši šo foršo mikrofonu, cilvēkiem viņš patīk, bet neviens viņu nevēlas pirkt. Ko mēs varētu darīt? Yep. And the first thing is, okay, let's have a look at your product and let's do some role play, pretend to use it. Un pirmais, ko Čārlzs darīja, bija, labi, paņemsim un paskatīsimies, kā mēs pilotojam jūsu produktu, izmantojot lomu spēles metodi. Yeah, but doing role play also in context. Okay, it's meant to use, in a bank, in a fancy setup. So, okay, what is happening? How do I pair it, etc. So this already brought some of the issue, which we could at that point confirm 2 things. Aesthetics was a big issue, and the whole product user interface was awful. Nu jā, un beidzot to lomu spēli bija arī svarīgi ņemt vērā tieši to vidi, kam mikrofons ir paredzēts. Piemēram, tā ir bankas vide, un pamēģināt piestiprināt pie sava apģērba mikrofonu, tīri vizuāli paskatīties, kāds viņš ir un vai viņš nodod pareizo vēstījumu. Yeah, so how might we improve the product? So next thing we did is really went to speak with people in banks, with people in conference centers, with teachers, and really get a honest feedback from them. And we pretended we're from an independent audit company and that we're absolutely not connecting or have financial interest in the product, just so we would collect a honest feedback. Because the risk is, if you say you're from the company, people will say, oh, it's great, it's nice, and might not tell you what they really think. Nākamais solis bija veikt intervijas, iegūt cilvēku patiesu attieksmi, ejot uz bankām, runājot ar cilvēkiem, kas strādā auditoriju priekšā, kas lasa lielas lekcijas, runāt ar viņiem, kāda ir šī mikrofona lietojamība. Un tajā brīdī Čārlzs teica, ka viņš ir auditoru firmas pārstāvis, lai šie cilvēki patiešām pateiktu arī savu netik labo pieredzi, lai viņi nebaidītos būt kritiski, jo bieži vien zinot, ka tie cilvēki, ar ko viņi runā, ir tieši iesaistīti produktā, piemēram, ja tas ir uzņēmuma vadītājs, tad viņi teiks tikai to labo un to negatīvo tā kā noklusēs. And then we roughly from there had 70 different prototypes that we tested. Sometimes it was just a prototype from a clip. Sometimes it was the entire product. In one case, we sent it to trade show to get feedback. And this is how the product went from almost no sales to being distributed in 96 countries within a month after completion. Pēc tam Čārlzs izstrādāja apmēram 70 prototipus, ko viņš testēja. Un viens, kas jau bija tuvu gala produktam, tika aizsūtīts arī uz starptautisku izstādi, kur to varēja testēt arī izstādes kontekstā. Un pateicoties darbam un visai šai izpētai,
produktus no tādu, ko bija grūti pārdot, kļuva par produktu, kas tiek izplatīts 90 valstīs. Yeah. Next example. Nākamais piemērs. This is šis Artevu Dizaina fabrika. This is a project I've been involved with from the very beginning. And these two pictures are 3 months apart. The picture on the left was the very first day. The picture on the right is 3 months later. Šī ir ETH Dizaina fabrika projekts, kurā Čārlzs bija iesaistīts tā tapšanas brīdī. Kreisajā pusē ir bilde pašā sākumā un labajā 3 mēnešus kopš projekta uzsākšanas. Yeah, and some of you probably know how it is today. It's very, very different, but you can look for that by yourself. But as designer, the first thing we ask is why? Why? What is the context? And in the case of RTU, they asked me if I wanted to join a project to provide design services to scientists. And my first question was why? And then little by little, by asking this question, we're able to turn the project into an innovation center that services the entire university, a sort of a playground, a kindergarten for scientists, one another without being afraid, where they can test things, where they can get support from technical point of view and other. Dizaineriem viens no svarīgākajiem jautājumiem, ko mēs uzdodam gan saviem klientiem, gan iesaistītiem pusēm, ir kāpēc. Un tad, kad Čārlzam lūdza iesaistīties šajā projektā, kas bija paredzēts kā sadarbības punkts zinātniekiem, viņš jautāja, kāpēc. Un tajā brīdī viņš arī priekš sevis saprata, ka ir vajadzīgs kaut kas, kur zinātnieki kopā ar studentiem var izmēģināt jaunas idejas, ka ir vajadzīga droša vide savā ziņā tāda kā smilšu kaste. So, when we're speaking about doing context research and user research, this is context research and user research 101. On the picture of the left, sitting there, broken table, broken chair, and a sign RTU Design Factory as a way to engage students coming and asking, hey, what is this? So I would be able to talk with them. Dizaina domāšanas procesā ļoti svarīga ir konteksta un lietotāju izpēte. Tāpēc Čārlzs sāka savā ziņā nekurienes vidū, sēžot pie salauzta galda veca krēsla un jautājot zinātniekiem, jautājot studentiem, kā jūs redzat dizaina centru, kādam tam vajadzētu būt, kas ir jāņem vērā to veidojot. Yeah, I was also at the same time traveling in all the campuses of the university, going in the laboratory, randomly knocking on door and talking to people. Čārlzs arī apbraukāja citus universitātes nodaļas, runājot ar dažādu nodaļu pārstāvjiem, ka būtu vajadzīgs un ieskatoties viņu ikdienas darbā. Yeah, and then we're confident enough, and then we ask, okay, well, we believe for the project we need a space in the center of the campus. So we started lobbying for this. And we got a pagrabić with small windows. So the picture is actually taken from a picture this is the picture on the right, and this is taken from outside. No tās izpētes, no tā, ka Čārlzs devās apkārt, ka viņš intervēja cilvēkus, viņš saprata, ka šim centram, dizaina centram, kas šobrīd ir dizaina fabrika, ir jāatrodas RTU centrālā vietā, ko viņi arī tā kā šo informāciju nodeva vadībai un centās aktīvi strādāt, lai dabūtu telpas universitātes centrālajā vietā. Un tas, ko viņiem sākumā piešķīra, bija viena telpā pagrabā, un arī šī te bilde pa labi ir no telpas pagrabā. And then from there we're able to make a prototype of what we think Design Factory should be.
So we had €2,000 for the prototype. So we just made phone calls to people. Hey, can you borrow us a computer? Hey, maybe you have a 3D printer, you have a TV. So with that €2,000 budget, we're able to create a prototype. And then we called that the lab, opened it to all students, teacher, and that became the next phase of the project. Okay, we have a more convincing prototype where people can really sense something, engage with, and we're able to collect more feedback to develop it. Fast forward 2 years, plus €1.5 million, plus 7 employees, and it became what it is today with also a business incubator. Un pēc tam, kad bija iegūtas telpas, Čārlzs un viņa kolēģis veica telefonu zvanus, jo viņu rīcībā bija €2,000, lai uzsāktu šo projektu. Viņi sazinājās ar 3D printeru ražotājiem, viņi sazinājās ar elektronikas izplatītājiem un teica, šeit top tāds projekts RTU inovāciju atbalstam. Kas ir tas, ko jūs varētu sponsorēt, ko jūs varētu iedot? Un tā viņi tika pie pirmajiem 3D printeriem un ekrāniem. Un tas bija sākums, lai liktu kopā idejas un lai arī parādītu universitātei, ka tas ir kaut kas, kas varētu strādāt. Un 2 gadu laikā tālāk universitāte investēja $1,5 miljonu šajā projektā. Yeah, and that's it. And we still had broken tables and broken chair at that stage. But the most important thing we did in the room, I think more than the printers, more than the technical equipment or the funny things, was just to repaint this column. We have one in blue, one in magenta, one in yellow, you don't see, but to give a complete different feel to the place. I think that prototype was meant to be tangible of what it could be or could become and give that feeling to people. Un neskatoties uz to, ka Čārlzs piesaistīja sponsorus, ka vēlāk šis projekts uzņēma lielus apgriezienus, Čārlzs joprojām uzskata, ka bija ļoti svarīgi pašā sākuma stadijā, ka viņš paņēma zilo krāsu, maģentas krāsu, dzelteno krāsu, nokrāsoja dažus elementus telpā, un tas deva to atmosfēru, to sajūtu, kas būs šis centrs, ka tajā būs nozīmīgs radošums, ka tas atšķirsies no visa iepriekšējā, kas universitātē ir bijis. Yeah, keep in mind, when I asked if I could paint them, they told me, no, it's illegal because it's aeroremonts. But still, it made sense. And the question was, what's the worst that could happen? Well, where's the risk? Let's do it. Arī tad, kad Čārlzam bija tā ideja, ka viņš grib nokrāsot tās kolonas daudzkrāsaini, viņš prasīja administrācijai, vai es to drīkstu darīt. Viņi teica oficiāli nē, jo šis pagrabs ir izremontēts pa Eiropas fondu naudām un tas ir nelegāli. Bet tad arī Čārlzs izvērtēja visus riskus un saprata, ka nekāds nopietnais sots jau viņam nedraud un rīkojās. I became the coolest space in the university for a while. Okay, pēdējā, last example. So we saw a first example, which is a rather a startup environment. A second example, which is a university. So how do you apply my design thinking within the creation of project itself? And this is this is Elko Grupa. They distribute Samsung, Apple electronics all across Baltic, Sweden, Finland and Norway as well. Pirmais piemērs par dizaina domāšanas pielietojumu bija no jaunu uzņēmumu, kā attīstīt produktu. Otrais bija, kā radīt jaunu struktūru, kur vairāk būtiski bija stratēģiskā pieeja. Un šis ir piemērs no uzņēmuma, kas strādā Latvijā, kas ir ļoti liels elektronikas izplatītājs. Viņa elektroniku, kā piemēram Apple, Huawei, Samsung, izplata ne tikai Latvijā, bet arī dažās Skandināvijas valstīs un Baltkrievijā, Ukrainā, vēl dažādās valstīs. Yeah. And
their question was, how can we improve our employee journey? This was with HR department. Viņi vērsās pie mums, lai mēs ar jautājumu, kā mēs varam uzlabot darbinieku pieredzi mūsu uzņēmumā. Tas bija tieši HR departaments, kas nodarbojas ar jaunu darbinieku pieņemšanu, apmācībām un bieži vien arī atlaišanu. Viņi jautāja, kā mēs varam uzlabot šo te darbinieka pieredzi uzņēmumā, un viņiem mēs vadījām 8 stundu darbnīcu, kurā piedalījās šie HR nodaļas vadītāji no 7 valstīm, un šeit arī attēlā ir redzams, kā mēs strādājām pie problēmu kartēšanas un risinājumu radīšanas soli pa solim. Pirmais solis bija, kā potenciālais darbinieks uzzina par šo uzņēmumu, pēc tam, kā viņš nolem pieteikties darbā, kā notiek atlases procedūra, pēc tam, kā viņam tiek paziņots, ka viņš pieņemts darbā, kā viņš tiek apmācīts, kāda ir viņa izaugsme, un beidzamais, iespējams, kādā brīdī viņu arī ir jāatlaiž, kādas ir problēmas katrā no šiem soļiem, kādi būtu iespējamie risinājumi, un šī visa procesa laikā paši uzņēmuma dalībnieki definēja, ko varētu darīt, ko varētu mainīt, un tā bija iespēja viņiem 8 cilvēkiem no dažādām valstīm ļoti strukturēti salikt kopā savas idejas, runāt par problēmām un izdarīt secinājumus. Yeah, and also just discover opportunities. And I think, this is something people speak a lot about in design thinking is, you do design thinking to solve problem. No. You also use design thinking to develop opportunities, to find opportunities, to discover new possibilities. Varbūt jūs esat dzirdējuši, ka dizaina domāšana ir iespēja strādāt ar problēmām, definēt problēmas, bet priekš Čārlza tas ir vairāk instruments, kā saredzēt jaunas iespējas, kādās jomās virzienos vēl strādāt, kur attīstīties, kas līdz šim nav ņemts vērā. Yeah, and I think that the danger in trying to find problems to use design thinking is then you end up solving what I call non-problems. I mean, as recent as this week, we had someone who was taking an online class who, on design thinking, they had to choose a problem, and she chose that her leftover tea is a problem because she has nowhere to put it in her kitchen. Koncentrējoties tikai uz problēmām, mēs varam nonākt tādā kā strupceļā, piemēram, arī šonadēļ ar mums sazinājās pazīstams cilvēks, kas ir pieteicies online dizaina kursam, kur ir jāatrod problēma no ikdienas, un šis cilvēks ir sapratis, ka ir problēma, kā uzglabāt tējas biezums, un tagad grib veltīt ļoti daudz laika šīs problēmas risināšanā. And I think that same person, when you speak with them and you divert the conversation from problem to context and say, why do you want to solve this problem? What is important for you? What are your values? How do you live? No. Ir ļoti svarīgi tajā brīdī, kad cilvēks ir identificējis to problēmu, ļaut viņam aptvert plašāku kontekstu, jautājot, kāpēc tieši tas tev ir svarīgi un ko vēl varētu darīt citādi, kāpēc tu vēlies pie šī strādāt. Yeah, and then you enter in the entire, concern about zero waste, about living a healthier lifestyle, a more ecologically sustainable lifestyle. And then there you have a context, there you have a starting point. And then the question becomes
the design question is not anymore, how can I solve the issue with my tea leaves in the kitchen? It's more, how can I make my kitchen life more sustainable? Un apzinoties plašā kontekstu, mēs nonācām līdz zero waste pieejai, līdz ekoloģiskam dzīvesveidam, kas šim cilvēkam, kas piedalījās dizainā kursos online, lika saprast, ka viņš patiesībā vēlās ekoloģiskāku virtuvi, strādāt, darboties ar pārtiku efektīvāk. Yeah, and then you speak about how you work in your kitchen, how you grow things. It completely opens it so you can narrow it down again to important points. So now this is what that person is doing. But then we have a context around it, and context matter. Un apzinoties šo plašāko kontekstu par ekoloģisko dzīvesveidu, par zero waste, šis cilvēks ir sapratis, ka īstenībā fokusa punkts vairāk nav tējas biezumi, bet pārdizainēt to veidu, ko viņš dara virtuvē, kāda ir viņa ikdienas ieradumi. So if you work with this, don't start with a problem, but start with context. Strādājot ar dizaina domāšanas metodēm, nefokusējieties uz problēmu, fokusējieties uz plašāku kontekstu. Yeah, the problem might still be the same at the end, but focus on the context. Jā, šodien izmantot dizaina domāšana Latvijā, valsts administrācijā, ar dažādi līmeni, arī valsts kancelējā, mazi un vidējie uzņēmumi, nevalstiskā organizācijā, kā Latvijas sociālas uzņēmumu darbībā asociācijā un dažādi jauni uzņēmumiem, universitāte tagad ir 3 vai 5 dizaina programmā, kurš lietot mūsu materiālus, arī lieli uzņēmumi kā Elko, un tagad we trained 1% of the civil servants in Latvia. Someone has her microphone open and we hear echo here. I don't know if you could switch it off. Thank you. Jā, Čārlzs jau minēja, kas šobrīd izmanto dizaina domāšanu Latvijā, un tas, ko viņš beigās teica angliski, ka mēs esam apmācījuši 1% valsts ierēģņus, tā kā arī viņi zina par šīm metodēm un tās izmanto savā darbā. Jā. Tad jā, tagad dizaina domāšanas skolā. Who and how is it used at school in Latvia today? Par dizaina domāšanu skolā, kā tā tiek izmantot šobrīd? Kā integrēt dizaina domāšana izglītībā? In Latvia, there are 2 approaches. One is the holistic pieeja, un otrais ir konkrēts priekšmetes. Latvijā ir divas pieejas, kā dizaina domāšana tiek izmantota. Viena ir holistiska pieeja, un otrs ir dizaina domāšana kā konkrēts priekšmets. And I think design and design thinking in particular is something you learn by doing. It's nothing theoretical. You can read as much as you want. You can have as much theory and classes about what design thinking is as you want, as long as you do not practice it or try it in your own project or something you're connected to. It's really hard to learn. Dizaina domāšana un dizaina process ir kaut kas tāds, ko var iemācīties tikai to darot. Jūs varat izlasīt 100 grāmatu par dizaina domāšanu vai teorētisku materiālu un pētījumu, un tāpat nezināt, kas tas ir, bez tās dizaina domāšanas praktizēšanas ikdienā. And in Latvia, we see very good example on how design thinking is within school.
There's a design thinking for IT industry class in Turiba, for instance, where the class is called Design Thinking for IT Industry, but what is happening is students are given an IT challenge they are connected to, and they work on it for 1 semester through a design thinking approach and methodology. So yeah, conducting interview, meeting people, making phone calls, talking, trying, making prototypes, paper prototypes, not looking good to get a proper feedback, etc., until they have a kind of convincing project so they can present it and garner support. Viens piemērs, kur dizaina domāšana ir izmantot, ir biznesa augstskola Turība, ko Čārlzs pasniedz dizaina domāšana IT jomas speciālistiem, un tas, kā viņš strādā, ir, ka viņš dod konkrētu izaicinājumu digitālajā jomā, pie kura studenti strādā. Viņi strādā pielietojot šīs dizaina domāšanas metodas, ka viņi saprot, kas ir lietotāji, viņi veic lietotāju intervijas, viņi definē, kādi būs nākamie rīcības soļi, viņi taisa prototipus, tie papīra prototipi, tos testē ar iesaistītajām pusēm. Yeah. And then we see very interesting approach as well. We know that I will not mention which university, but in one university in Asia, they have a design thinking class 1 hour a week, where students are actually just filling exercise sheets and reading theory and having multiple choice quizzes once in a while. Mums ir zināms, ka ir arī augstskola Latvijā, kur ir dizaina domāšanas kurs, kas un priekšmets, un šīs apmācības notiek reizi nedēļā, 1,5 stundu, aizpildot dažādus testus. Yeah, and these students are not gaining the skills from design thinking. Because when we're thinking about design thinking, students are gaining soft skills. Soft skill is the core of what design thinking can bring to students. Skatoties uz dizaina domāšanu tikai no teorijas un no testu viedokļa, netiek apgūts galvenais un tas pats labākais, ko dizaina domāšana var dot, tās ir vispārējās prasmes, jo dizaina domāšana ir lielisks instruments, kā veidot šo dizaina domāšanas attieksmi, kā trenēt savas prasmes sadarbības veidošanā, attīstīt kritisko domāšanu, uzzināt, kas ir dizaina izpēte, pētot gan lietotājus, gan kontekstu, un tāpat arī mācīties, kā efektīvi strādāt komandās. Yeah. Okay. Yeah. It's about learning about attitude. It's learning about working together. It's learning about thinking critically. It's about how do you do design research? How do you work together as a team? How do you engage people to get feedback? How do you do research about context? And these are skills they don't need only in design, but they need in engineering. They need also in arts. You make an art piece for municipality, for public space. This is very important. What message do you pass? To whom? What is happening around? If you're opening a restaurant, who are your clients? What is the environment you want to bring them into? Un šīs prasmes ir tādas, kas ir vajadzīgas jebkurā jomā strādājot, vai tas izglītojamais kļūst par inženieri, vai viņš kļūst par restorāna vadītāju. Šīs prasmes, vispārējās prasmes, ko veicina dizaina domāšanas pielietošanu, viņam būs noderīgas, jebkurā jomā strādājot.
Šeit īsumā tā ir tāda Čārlza definīcija, kas ir dizaina domāšana. Tas ir radošs process, metodoloģija, ar kuras palīdzību risināt problēmas, uzlabot procesus, produktus un pakalpojumus, centrāli liekot lietotāja reālās vajadzības. Tas ir nelineārs un iesaistošs process, kurā nepieciešama dizaina domāšanas attieksme. Yeah. Next question is, how might we work with design thinking in school? Nākamais jautājums, kā mēs varētu pielietot dizaina domāšanu skolā? So we try generally to break that down in 3 steps. Mēs cenšamies to saīsināt un ietilpināt 3 soļos. Jā, izproti, radi, piegāda. Izproti, radi, piegāda. Yeah. Understand, create, deliver. So first, looking what is out there, what is the context, who are the stakeholders, who are the users, if any. Pirmais ir saprast kontekstu, kas ir iesaistītās puses, kas ir lietotāji. Then it's about create, develop your ideas, make your prototypes together or with the stakeholders. Otrs ir radi, piefiksē savas idejas, tās var būt skices, tie var būt prototipi, tas var būt iesaistot lietotājus un iesaistītās puses, var arī to darīt izglītojumīgi, kas strādā grupā. And then deliver. Present what you did to people, collect their feedback, get the criticism you need to move on and to eventually make the next version. And also get support from people. Nākamais piegādā vērsies pie tiem cilvēkiem, par kuriem tu esi domājis, radot šo risinājumu un saņem viņu atgriezenisko saiti un arī saprot, kā tu to projektu vari ieviest dzīvē, kas ir īpaši svarīgi, strādājot izglītībā, strādājot ar jauniešiem, ka viņi saprot, ka mācību process ir tieši saistīts ar realitāti, ka tas ir kādam vajadzīgs, ka tie nav tikai darbi, kas paliek skolā mapītē, bet ka tie ir īstenojumi, ka tie var uzlabot cilvēku dzīvi, padarīt šo pasauli labāku. Mm-hmm. So, piemērs. Do you prefer an example in music, in cooking, in music class, in cooking class, or art class, or something else? I'll let you write in the chat. Čārlzs piedāvā piemēru, un viņš saka, ka jūs varat uzrakstīt, vai tam ir jābūt saistītam ar ēst gatavošanu, ar mūziku, vai ar mākslu. Jūs varat uzrakstīt čatā. Art. Okay, you get it. Audience. Okay. Edian Māksla. Okay, 2 for art, 2 for food, 3 for arts, 2 for food, 1 for music. Music you're losing. 4 for arts, 5. Okay. So 5 for art. So we'll make an example for art. Give me just a sec. I need to find a starting point. Let's say that you are, I'll make one with Edians after. Okay. With art. So, let's say you need to create an art piece on the side of an apartment building. Tad, piemēram, saistībā ar mākslu, iedomājieties, ka jums ir jārada mākslas darbs bloku mājas galā, sānos,
Yeah, so with your students. So, I mean, the first question is, what can we do there? So what I would do with the students is first about context. Let's have a walk around. Let's feel what is there. Ja Čārlzs vadītu šo uzdevumu izglītojumiem, viņš no sākuma apietu kopā apkārt tai bloku mājai, lai justu to sajūtu un ko vispār var izdarīt tajā kontekstā. Yeah. Next thing is when we come back in class, I can speak about, environmental art piece within their context. Why are they there? What is the message they want to pass? Tad, kad viņi atnāktu atpakaļ uz klasi, Čārlzs runātu ar jauniešiem par vidas mākslu, kāpēc vispār kaut kas tāds ir vajadzīgs un kāda tam ir loma, jēga. So making a link to what they just did. Next thing is going out and speak with inhabitants. How they feel about the neighborhood, not about what they want to see there, but rather what is their feeling, or if there's a message they want to pass about it. What is their neighborhood? Nākamais solis būtu, ka viņš sūtītu audzēkņus runāt ar iedzīvotājiem, kāda ir viņu sajūta par dzīvi tajā konkrētajā vietā, ko viņi gribētu mainīt, kā to uzlabot, bet šī gadījumā tas būtu saprast vairāk tās sajūtas kopumā, nevis jautāt tieši kādu mākslu jūs tur vēlētos redzēt. Tas būtu tāds plašāks skatījums un konteksta izpratne. Yeah. And then speak about, how people respond and receive art pieces. I don't know, maybe you could speak about, before there were cameras, they were all painting or a related subject. After that, I would get my students to start to make prototypes of their ideas, but rough prototype, not very good looking, not very well finished, because I want them to present it to people and to get feedback, and people not to be afraid to comment on them, because if it looks too good, people will just say, wow, it looks great, and they will be afraid to give a bit the harsher comment. If it's not looking too good, they're more likely to give this information. Tad, kad audzēkņi atnāktu atpakaļ uz klasi, Čārlzs ar viņiem īsi apspriestos, ko viņi ir uzzinājuši un kādas domas tas viņos raisa. Un pēc tam jau ļoti strauji viņš lūgtu taisīt prototipus. Un kas ir svarīgi šajā solī, ka tas prototips nav pārāk pabeigts, ka viņš nav nospodrināts, lai tas ir kaut kas tāds, ar ko izejot ārā, ko atkal rādot cilvēkiem. Cilvēki nebaidās komentēt, ka vajadzētu piedomāt pie tā vai piestrādāt pie tā, vai vispār pateikt, ka viņiem tas liekas nevajadzīgs. Jo, ja tas prototips ir pārāk pabeigts, cilvēki būs ļoti rezervēti un teiks, ka tas ir labs, baidoties ar savām domām varbūt sāpināt tos jauniešus, kas pie tā strādā. Yeah, and then the student would come back in class and I would make, art, not everyone needs to like it. People can criticize it and it's part of it. I mean, I'm French, maybe I would bring Ermut on the table and speak about that famous urinal, because very easy piece to explain to people. And have a discussion with them about it, and then move on to gradually increase the quality of the prototypes until eventually presenting the result to inhabitant and municipality, voting, or whatever would make sense there. Un pēc tam, kad jaunieši atgrieztos atpakaļ ar jau gūtajiem viedokļiem no cilvēkiem, ko viņi būtu intervējuši uz ielas par savu prototipu, tad Čārlzs viņam stāstītu atkal par mākslas nozīmi. Viņam ir arī piemērs no franču mākslinieka Eindhovenas Duchamp. Marcela Duchamp, kura
mākslas darbs, kas ir urināls. Ne visiem patika, ne visi to var pieņemt, tas nav priekš visiem, bet tam ir nozīme. Now, ēdiens, right, challenge? Jā. Okay. Esmu no Francijā. Pankūkas. Par pankūkas. How can we create the perfect pancake? Kā mēs varam uztaisīt ideāls pankūkas? So first thing is, so what is a pancake? So look about what are the different pancakes around the world. Pirmais būtu saprast, kas vispār ir pankūka, kādas dažādas pankūkas eksistē šajā pasaulē. And when do people eat them? At what occasion? Maybe it's a blini, maybe it's okonomiyaki, maybe it's kartupeļu pankūka no Dienvidamerikā. Un būtu svarīgi saprast, kādos gadījumos cilvēki ēdās pankūkas. Vai tas ir vienkārši, lai pēstu, vai arī tas ir kaut kādos īpašos pasākumos. Vai tās ir blinas, vai tās ir okonomiyaki, vai tās ir Central America, North America? South America. Dienvidamerikas kartupeļu pankūkas. Then in class, then I would also speak with them about, nutritional value, or, it's made with very easy, accessible elements. Maybe a bit about history of pancake. Then, nākamais būtu runāt par uzturvērtību, ko pārtikā ir jāsatur, un arī nedaudz par vēsturi. We could speak about, nutritional value of the different pancakes. What is good, what is less good for your health. Varētu runāt par uzturvērtību, kas ir labi priekš veselības, kas ir mazāk labi. Next thing I could ask them is really to look when do people eat pancake, at what occasion and why. Nākamais, kad un kāpēc cilvēki ēd pankūkas. Maybe there are stories of their grandmother. Maybe it's only for breakfast or it's special occasion. Varbūt, kā izglītojumajiem ir kaut kāda stāsta no viņu pieredzes, kas ir saistīta ar vecmāmiņu vai arī kaut kādiem īpašiem svētkiem. Then I could speak with them in class about, what savors, what tastes go well together or not well, or something a bit strange we find from a foreign recipe. And then I would also start a discussion with them, what is the perfect pancake? Is it a pancake that is perfectly balanced in terms of flavor? Is it a pancake that is perfectly balanced in terms of dietetics? Or is it a pancake that would give you the maximum amount of pleasure? Or is it a pancake that should just fill your belly as fast as possible? Nākamā diskusija būtu par to, kādas garšas labi iet kopā un kāpēc konkrētās valstīs tiek kombinēts kaut kas tāds, kas citur liekas īsti tā kā neēdams. Un pēc tam Čārlzs vadītu arī diskusiju par to, kas ir ideāla pankūka. Vai tā ir ideāla garšas ziņā, vai tā ir ideāla uzturvērtības ziņā, vai tas ir kaut kas, kas sniedz maksimālu baudu. Discussing also, cooking is, in France they say cooking is about sharing a story. It's about sharing something with the client. Maybe there's something you can discuss about. And then prototyping pancakes. Hey, you want to make a kartupeļu pankūka? Just try it out from what you learn. Does it work? Does it not work? Get your colleagues in the classroom to taste. And then you have, that critical feedback. It's missing this or that, or I would try this or that. Francijā cilvēki saka, ka gatavošana ir dalīšanās ar savu pieredzi, ar saviem stāstiem. Un tālāk Čārlzs arī lūgtu savus izglītojumos pašiem izmēģināt to, ko viņi ir secinājuši no izpētes, kuras garšas iet kopā, kuras neiet, ko viņi paši var izgatavot, uzcept un pēc tam dot arī testēt citiem audzēkņiem, lai saprastu, kas garšo, kas mazāk garšo, kas strādā, kas nestrādā. And
repeat. Get it tested to people, but you know, you can use a project, you can use also this design thinking to bring a subject on the table you want to discuss with your students. Un no tā brīža, kad pankūkas tiktu testētas, tiktu ievākti dažādi viedokļi, un dizaina domāšanu var arī izmantot kā iespēju, lai nodotu savu vēstījumu, savas zināšanas vai savu attieksmi tiem, kas mācās. Mm-hmm. Yeah. We will introduce the group work. Nākamā sadaļa ir darbs grupās, un uzdevums ir integrēt dizaina domāšanu vienā no priekšmetiem, ko jūs pasniedzat. Yeah, for this we'll make group of 5 people. Šī uzdevuma veikšanai mēs izveidosim 5 cilvēku grupas. And this is the what we would like you to have a discussion about. So first, you in a team choose one person who is teaching something. So maybe it's music, maybe it's cooking, maybe it's art, it's design, can be anything. I mean, you can also apply design thinking in ancient Greek literature if you want. No sākuma mēs lūgsim jums izvēlēties vienu no grupas, pie kura jūs tālāk strādāsiet. Tam nav obligāti jābūt mākslai vai dizainam, kā Čārlzs saka, tāpat var būt grieķu literatūra, kuras kontekstā arī var lietot dizaina domāšanu. Yeah. And for the ones who wanted an example about music, I don't know, to be writing an anthem for your city, your municipality, or writing a song for children to fall asleep. Un tiem, kas gribēja piemēru saistībā ar mūziku, tas varētu būt uzrakstīt himnu jūsu pilsētai vai arī dziesmiņu bērniem pirms gulētiešanas. Yeah. And for each of, understand, create, deliver, izproti, radi, piegādā, I would like you to speak about, what you would do with your students to better understand the context and what follow-up discussion that would open. So maybe, you take one small point of the research on which you grab onto and discuss deeper. Or maybe the research is the beginning of the discussion. It's up to you. Un katrā no šīm lielākajām tēmām, ko Čārlzs ir definējis, izproti, radi, piegādā, jūs varētu izdomāt kopīgi uzdevumu un pēc tam pārrunāt, kāpēc šāds uzdevums, vai arī jūs varat runāt plašāk, kādus uzdevumus uzdot būtu jēgpilni. Mm-hmm. Also, a lot of the example we gave an exercise are coming from this design domāšana instrument complex. Well, here we have it in English and in Latvian. And this is how we try also to communicate our tools, our methods to a maximum amount of people. Tie uzdevumi, par ko mēs šodien stāstam, liela daļa no tiem ir pieejama arī mūsu dizaina domāšanas instrumentu komplektā, ko jūs varat iegādāties no mums. Mm-hmm. Un šodien ir arī atlaides kods vārds dizaina. Yeah, and we will make 4 breakout rooms. So I would like you